Re, viss ēters ir te! Tuvākajos gados Latvijas ekonomikā ieplūdīs ļoti apjomīgs investīciju apmērs – aptuveni 16 miljārdi eiro. Investīcijas laikā no 2023. Līdz 2025. Gadam Latvijas ekonomikā ienāks no dažādiem fondiem, tostarp no Eiropas ekonomikas atvesaļošanās fonda. Kā šīs investīcijas pareizāk izmantot Latvijā? Tas ir viens no jautājumiem, ko šorīt mēs pārnēsim ar Eiropas parlamenta deputātu Andru Ameriku. Labrīt! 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 Joprojām dzīvojam COVID-19 pandēmijas laikā un svarīgi šajā laikā runāt par atbalsta pasākumiem cietušajām nozarēm, par ekonomikas stimulēšanu. Vai Eiropa sniedz pietiekamu lielu atbalstu Savienības dalībvalstiem šajā brīdī? Es domāju, ka nav bijis tāda gadījuma, ka tik liels atbalsts būtu bijis tieši no Eiropas Savienības, no Eiropas komisijas, kas saistīts ar līdzekļu pieejamību. Un, nu, agrāk mēs vienmēr bijām ļoti skopi, un tad šodien Eiropas Savienībā praktiski visi tie atbalsta pasākumi, kas tiek sniegti, nu, naudas pieejamības ziņā šobrīd laikam ir jāsaka, ka tas ir, nu, nebijis gadījums. Te pašā laikā katrai valstī ir tālāk jau jāizmanto šie līdzekļi, un te tas ir mājas darbs mums pašiem, un tāpēc arī Latvijai, ka Eiropas Savienības dalībvalstī ir pieejami ļoti plaši šie līdzekļi, nu, rēķinot uz mūsu valsts, nu, teiksim, iedzīvotāju skaitu, teritoriju, un, nu, tie 750 miljārdi, kas kopumā ir atvesaļošanās programmā, un Latvijai jau tagad būtu, nu, pieejami pilnā apjomā neatdot, tad nav, tas ir tie granti 2 miljārdi eiro apjomā, kas līdz aprīlim ir jāiesniedz tātad Eiropas komisijā šie priekšlikumi, kā to nav tērēt, bet līdz tam, nu, tāpat kā viss cits Eiropas Savienības valsts, nu, šobrīd ir dažādi atbalsta pasākumi pandēmijas laikā. Ja, Amerikungs, ja paturpinām par Latviju, kurās nozarēs tieši ir jāiegulda šī nauda? Nu, ir noteikumi sekojoši, ka 37% no šiem miljārdiem ir jāiegulda, nu, zaļā kursa, ja tas, kas saistīts ar ekoloģiju, ar, nu, tādā vidē draudzīgu projektu realizāciju. Vēl 20% ir jāiegulda tādos projektos, kas ir ar digitalizāciju saistīti. Un, nu, tad atlikušā summa ir sociālā programma, viss, kas saistīts ar sociālo infrastruktūru atbalstu. Nu, jebkurā gadījumā tās ir nozars, par kurām, nu, pati Latvija var lemt. Un vienīgais, ko es gribu teikt, ka tātad 1. aprīlis, no aprīļa mēnesis, ir tas, kad ir jāiesniedz Eiropas komisija apstiprināt šie plāni. Nu, mēs neesam vēl dzirdējuši arī šeit publiski nekādu apspriešanu, kādi būs šie plāni Latvijā, kuriem virzieniem tas tiks dots, jo 10 valstis jau ir iesniegušas šos priekšlikumus. Nu, tātad, un Eiropas komisija viņus analizē, sakot, ka varbūt tur vēl nav viss līdz galam skaidrs, bet, nu, mēs Latvijā vismaz publiskā telpā no valdības puses neesam dzirdējuši par to, kādā veidā, nu, tātad šie līdzekļi tiks izmantot. Runājot par pašreiz pieejamiem atbalsta mehānismiem, dikstāvis pabalsta, algu subsīdijas, arī subsīdijas apgrozāmajiem līdzekļiem, nodokļu samaksas termiņu pagarinājums, tie ir tie mehānismi, kas tiek pat labāk izmantot Latvijā, kā no Briseles skatpunkta izskatās, maksimāli visas iespējas tiek izmantotas? Nu, no Briseles skatpunkta iznāk tā, ka mēs apmēram pa 2-3 mēnešiem Latvijā iekavējām visus šos pasākumus, un tas, nu, lielā mērā šobrīd arī rada šīs bažas par to, vai cilvēkiem mēs spējam pilnā apjomā palīdzēt. Jo, piemēram, nu, ja mēs skatāmies to pašu Briseli vai Beļģiju, tad tur bija ļoti augsts šis pandēmijas vilnis saslimstība. Tad, nu, pieņemot tos mērus un atbalsta mehānismus, tas lielā mērā šodien ir samazinājies, un tur ir vairāk kā 2 reizes mazāk, nu, šo saslimušo kā Latvijā. Nu, tie ierobežojumi gan arī bija daudz stingrāki. Tā pašā laikā katrai nozarei, kas ir aiztaisīta cieta, nu, piemēram, restorāna nozare, vai kas tiek attiecīgi no apgrozāmo līdzekļu apjoma, piešķirt līdzekļu Latvijā. Jūlijā mēs pieņemam lēmumu par 19 miljoniem piešķirtāt turismu nozarei, apkalpojošai sfērai, tad līdzekļus no 19 miljoniem, tagad ir janvāra beigas, ir izmantoti nepilni 2 miljoni. Tur mēs kā Latvija šobrīd esam ļoti konservatīvi. Un tā ir tā problēma, salīdzinot, ja skatoties no Briseles skatu punktu, mēs esam, nu, top 3 tie, kas nav iztērējuši savus līdzekļus. Un tas, manuprāt, nav pareizi. Ja mēs
ja mēs šobrīd izveidojam mehānismu, kādā veidā atbalstīt mūsu uzņēmējus turismā vai transporta jomā vai nu, teiksim, kultūras jomā, tad ir skaidrs viens, ka ja mēs to naudu neizmantojam, tad vai nu nav pareizi kritēriji, vai arī lielā mērā mēs esam pārāk to visu birokratizējuši. Jā, skaidrs, protams, šajā jautājumā mēs sekosim līdz, bet vēl jautājums par vakcināciju pret COVID-19. Tas ir variants, kā mēs varētu visu atgriezties kaut nedaudz pietuvināt ierastajiem dzīves apstākļiem. Eiropa kā mērķi izvirzījusi vismaz 70% vakcinēt pret COVID-19 līdz šī gada vasaras beigām. Tik runāts arī par tā dēvēto COVID-19 vakcinācijas certifikātu, un tas kalpot kā dokuments, ar kuru varētu brīvi ceļot. Vai šis jautājums šobrīd ir Eiropas parlamenta dienas kārtībā? Jā, viņš ir. Ne tikai Eiropas parlamenta dienas kārtībā, tagad šodien notiek arī Eiropas padomes sēde, kurā tiek spriests par šo vakcinēšanās gaitu, par to, kā tālāk atjaunot Eiropas Savienībā pirmkārt un tālāk jau trešajām valstīm šīs attiecības pēc pandēmijas. Absolūti viennozīmīgi var teikt, ka pirmkārt izēja ir tikai vakcinācija, Tātad skaidrs mērķis ir šobrīd līdz vasaras beigām šos 70% sasniegt, bet, lai to sasniegt, ir vajadzīgs vakcīnu pieejamība. Šobrīd ir reģistrēts Eiropas Savienībā divas vakcīnas, ir gaidāms tuvāk vēl, tātad viens vakcīnas Zeneks reģistrācija, vēl pēc tam kopumā varētu būt sešas vakcīnas šogad pieejamas Eiropas Savienībā. Un tas, kur šis mērķis ir, bez šaubām tad ir vai tā ir kāda platforma, vai tā ir Eiropas veselības tādas aģentūras izveide, kur kontrolē to, ka tiešām, tad, kad tas ir tā Covid pasim, kā mēs sakam, tiktu kā viens no līdzekļiem. Bažas ir šobrīd tādas, ka viņi šobrīd ieviest nevar, jo arī Latvijā tagad ir reģistrējušies tikai, tas ir vakcinējušies tikai, tikai dakteri. Tas nozīmē, ja šodien teiktu, ka mēs varam izmantot ceļošanas variantu, piemēram, šo Covid pasi, tad pret citiem tas būtu diskriminējoši. Un no otras puses, pat tieši vakar transporta komiteja arī tika iesniegti dokumenti no visā no šīs te aviokompānijas tāds asociācijas, kur saka, jā, mums ar to ir noteikti jānodarbojas, jo aviokompānijas arī redz kā vienu no galvenajiem līdzekļiem nākotnē šo Covid pasi. Bažas bez šaubām ir to, ka tiem, kam šāds Covid pass nebūs, kāda būs attieksme pret viņiem. Bet tas ir šobrīd tas jautājums kā cilvēku tiesības. Bet skaidrs, ka es esmu pilnīgi pārliecināts, ka uz vasaras beigām arī Eiropas Savienībā būs šāda Covid pasi, šāds priekšlikums, kurš būs arī juridiski tālāk izstrādāts, jo ne tikai Eiropas Savienība, bet arī ar trešajām valstīm tas ir būtisks attiecību kopums, jo bez Eiropas Savienības iekšējām robežām, ja pārlidojumiem, ir ļoti daudz, tā ir Amerika, Ķīna, ļoti būtisks jautājums, jebkurā gadījumā, protams, un to šobrīd risina visā pasaulē, mēs arī turpināsim tam sekot līdzi. Bet Amerika kungs decembrī tiesa šeit Rīgā sāk skatīt kriminālu lietu par saistībā ar iespējamu fiktīvu nodarbinātību Rīgas namu pārvaldniekā. Tur ir apsūdzēti 14 cilvēki un runa ir par 13 iespējas fiktīviem darbiniekiem namu pārvaldnieka. Un par to, ka šiem cilvēkiem kopumā varētu atlīdzībās būt izmaksāti gandrīz 200 000 eiro, diezgan liela summa. No publiski ir izskanējis, ka lietas ietveros ir arī noklausīta telefona saruna atšifrējumi, un šie telefona saruna atšifrējumi ļauj secināt, ka par šīm te fiktīvajiem darbiniekiem Rīgas domas bijusi vadība, tā skaitā jūs personīgi esat bijis labi informēts. Vai tā ir tiesa, vai zinājāt par šiem cilvēkiem? Es domāju, ka par to ir pietiekoši daudz spriests, un arī man ir uzdot šie jautājumi, bet es nekādā veidā neesmu bijis iesaistīts ne šādu darbinieku pieņemšanā, ne arī kaut kādā veidā viņu atbalstīšanā. Līdz ar to, manuprāt, šobrīd pareizākais būtu sagaidīt šo tiesas lēmumu, kur ir vainīgi, tiem ir par to jāatbild, un attiecīgi tātad arī prasīt no viņiem atbildību. Es nedomāju, ka domas vadība visos apjomos atbild par to, ko arī šodienas domas vadība, par katru departamentu, par katru mazākas departamentu pārvaldes tālāk atbildību. Jebkurā gadījumā par saviem darbiem katram ir jāatbild personīgi. Jā, jūs sakat, nebijāt iesaistīts darbā pieņemšanā vai atbalstīšanā, bet zināt, zinājāt?
par tādiem darbiniekiem, kuri nenāk uz darbu, par tādiem es nezināju. Man tāda nav zināma arī līdz šim. Tikmēr Eiropas parlaments sāk skatīt jautājumu par parlamentārās imunitātes atcelšanu un Ilim Ušakovam, lai prokuratūra pret viņu varētu sākt kriminālu vajāšanu. Taču Briselē šis solās būt ilgs process. Bet vai jums ir skaidrs, kā jūs balsosiet šajā jautājumā un kāpēc? Es domāju, ka šis jautājums jebkurā gadījumā ir Latvijas kompetence un Eiropas parlaments atceļ imunitāti praktiski visiem. Šobrīd, manuprāt, kā 45 šādiem deputātiem ir lūgums atcelt imunitāti. Viss no Eiropas parlamenta, tur ir tā procedūra, kur jāaiziet. Eiropas parlaments nedod atļauju, cik es gan esmu jauns Eiropas parlamenta deputāts, bet nedod atļauju atcelt imunitāti tikai tiem deputātiem, kas ir vajāti par kaut kādām politiskiem paziņojumiem vai vēl kādām citām lietām. Tas, kas skar iekšēju valsts likumdošanu vai pārkāpums kādā konkrētā likumā, tas ir jāizlem katras valsts tieslietu sistēmā. Un šī gadījumā, manuprāt, arī par Ušakovu kungu runājot, bez šaubām, ka viņam ir jāpierāda savu taisnību šeit Latvijas tiesā, un es arī noteikti atbalstīšu to, lai viņš to var darīt, tas ir par šo imunitāti runājot. Tātad atbalstīsiet, tas nozīmē, ka balsosiet par? Visticamāk, jā. Ja būs jābalso, tad es vēlreiz atkārtoju, imunitātes noņemšana nenozīmē, ka viņš ir notiesāts. Tas nozīmē tikai to, ka Eiropas līmenī netiek tālāk pētītas lietas, kas ir katras valsts iekšējā likumdošanas foruma. Ja tas būtu saistīts ar kādu politisko darbību, mītiņu organizēšanu vai kaut kādiem politiskiem paziņojumiem, un par to Eiropas parlaments parasti nedod šādas imunitātes noņemšanas atļauju. Jā, vēl viens būtisks jautājums. Eiropas parlaments vakar pieņēma rezolūciju, kurā prasa Krievijai nekavējoties un bez nosacījumiem atbrīvot opozīcijas politiķi Navaļnīju, kā arī rosina pārtraukt gāzes vada Nord Stream būvniecību. Kāda ir jūsu personīgā nostāja šajā jautājumā? Es atbalstīju vakar šo rezolūciju. Es uzskatu, ka tas ir tas pats varbūt arī iepriekšējā jautājuma kontekstā, ka ja politiķis tiek vajāts par viņu politiskiem uzskatiem, ja tiek šodienas apstākļos, tad tas ir absolūti nepieņemami, tad tas ir absolūti pret demokrātijas jebkurām normām. Šī rezolūcija būtībā skar to, ka politiķis, kurš uzskata varbūt citādi nekā šodien pie varas esošie politiķi tai pašā Krievijā, un par to viņš tiek likts cietumā vai vajāts vai indēts, tas nav, manuprāt, pieņemam un par to ir jāsaņem attiecīgs sods, jeb jāmēģina šo valsti, teiksim, ietekmēt. Līdz ar to es par šo rezolūciju balsoju. Un vēl viens jautājums par citu tēmu. Oktobrī notika tāds diezgan krāšņš pasākums Rīgas balle. Tas gan bija arī laiks, kad COVID-19 jau gana intensīvi un plaši Latvijā izplatījās. Daudz dalībnieku bija, arī jūs tur piedalījāties, kā liecināja fotogrāfijas. Bet, sakiet, teiksim, šobrīd vērtējot, tas bija tā morāli pareizi un atbildīgi iet uz šādu pasākumu? Es gribu teikt, ka tas bija oktobrs. Jā, oktobrs, ja šodienas to skatās, tad oktobrs sākums. Ja ar šodienas acīmus to skatās, kad šī pandēmija attīstījās vairāk un vairāk, bet šobām cilvēkiem ir jāturās vienam no otra tālāk. Tajā brīdī, kad bija šī Rīgas balva, un es esmu viens no šīs Rīgas balvas savā laikā iedibinātājiem un atbalstītājiem, un ņemot vērā to, ka tur tika veikti visi šie priekšnosacījumi, tajā laikā šie priekšnosacījumi kādi bija vajadzīgi, ko es varu teikt? Es nekādā veidā negribu nosodīt šo organizācijas, Rīgas balvas organizēšanu uzskatu, ka es neesmu neko pārkāpis arī morāli, jo šī brīdī, tajā laikā tas bija pieņemami, skaidrs, ka cilvēkiem var nepatikt, ka kāda balle notiek vai nenotiek, bet tas arī ir organizatorisks pasākums, un arī tam ir būtiska nozīme, kā mēs, teiksim, sevi kā pilsētu prezentējam. Man klātbūtne tur bija saistīta nevis vairāk ar izklaidu, bet ar to, ka es šo pasākumu kopumu atbalstīju.